Labdien! Šodien aplūkosim iepriekš jau aplūkotās funkcijas, un ar šo funkciju palīdzību mēģināsim atrisināt sekojošu uzdevumu. Pieņemsim, ka uzņēmumā ir ieviesta darba laika uzskaites sistēma, un mums ir jānoskaidro, cik no šiem darbiniekiem ir cītīgi apmeklējuši darbu, cik ir kavējuši, un cik daudz ir kavējuši darba laiku, kā arī cita statistika, kas mums ir nepieciešama par šo šī uzņēmuma darbinieku darba laiku. Lai šo uzdevumu risinātu, atvērsim iepriekš izmantoto datne saraksts un pārslēgsimies uz šī divi, kurā ir sekojošs darbinieku saraksts. Un blakus atrodas četru nedēļu uzskaitījums. Pirmā nedēļa, otrā, trešā un ceturtā. Katrā nedēļā blakus vārdiem, uzvārdiem ir minēts, cik stundas šis cilvēks ir strādājis. Tā, piemēram, Agris Saliņš pirmajā nedēļā ir strādājis 40 stundas, otrajā nedēļā 42 stundas, trešajā 45, savukārt ceturtajā stundā viņš ir strādājis 40 stundas. Mūsu uzdevums tagad būtu noskaidrot, cik kopumā ir katrs šis cilvēks strādājis un cik viņam ir vajadzējis strādāt. Lai šādus aprēķinus veiktu, mēs varēsim izmantot jau iepriekš izmantotās funkcijas un, protams, centīsimies noskaidrot arī vēl citu statistiku. Sāksim ar to, ka mēģināsim noskaidrot, cik mazākais stundas nedēļā katrs cilvēks ir strādājis. Kā jau iepriekš mēs esam aplūkojuši šo te funkciju, mēs izmantosim min funkciju. Bet pirms tam es H1 šūnā vēlos ierakstīt stabiņa nosaukumu. Un šajā gadījumā tas būs rakstīts mazākais. Izsaucu funkciju min, izmantojot fx komandu un pārslēgšos uz pēdējām izmantotajām funkcijām un šajā gadījumā izsaukšu funkciju min. Apvelku nepieciešamo apgabalu, iezīmējās diapazons D2G2, OK, un izmantojot aktīvo punktu šajā sarakstā velku uz leju. Jau iepriekš mēs, apskatot šādu uzdevumu, secinājām, ka garu sarakstu analīzei izdevīgāk ir izmantot šādas te funkcijas, nevis to aplūkot, meklējot pašam cilvēkam. Bet strādājot ar garākiem sarakstiem un velkoties aktīvā punktu uz leju, bieži vien mums ir pazudusi virsrakstu šī josla un vairs nav redzams, vai pirmajā un otrajā vārds uzvārds vai uzvārds vārds un kā arī kādi citi rādītāji ir katrā no esošajām kolonnām. Tādēļ ir iespēja izmantot no sadaļas window opciju freeze. Opcija freeze iesaldē kādu no šīm esošajām rindiņām vai arī kolonnām. Pirms pielietot freeze komandu ir jāveic ekrāna sadalīšana. To var izdarīt ar komandu split vai arī blakus ritjoslai ar esošajiem melnām zīmītēm. Šajā gadījumā, piemēram, ja mēs sadalam šādā veidā, ka augšā ir redzams viens, šūna numur 1, savukārt augšā, apakšā ir redzama šūna numur 2 un attiecīgi citas. Tādā gadījumā, pielietojot komandu freeze, mēs šo logu iesaldējam un šajā gadījumā mēs redzam ekrānu, kurš it kā ir sadalīts divās daļās. Pirmā rinda ir augšējā un otrā un pārējās ir apakšējā daļā. Līdz ar to šādi pāršķirstot darba lapu, mēs varam redzēt visu laiku priekšā šos te virsrakstiņus un tas mums atvieglot darbu, ja mums ir nepieciešams šajā gadījumā
redzēt, kādi ir virsraksti katrai rindiņai. Atcelt šo darbību var, izņemot šo ķeksīti, pie loga freeze. Bet tā kā tas man būtu šajā gadījumā tieši nepieciešams, tad es šo komandu tieši otrādāk ieslēgšu atpakaļ. Freeze. Lūk, šādā veidā man būs ērtāk strādāt. Otrakārt, es esmu noskaidrojis katram darbiniekam mazāko vērtību. Tagad es vēlos uzzināt, cik ir lielākā vērtība katram darbiniekam un noskaidrot tātad, cik ir visvairāk laika, ko viņi ir patērējuši katru nedēļu. Tādēļ izsaucu funkciju fx un atrodu no saraksta funkciju max. Šoreiz es arī izmantošu last used iespējas, tātad pēdējās izmantotās funkcijas un izmantošu max un šajā gadījumā apvelku atkal diapazonu D2G2 un noklikšinu uz OK. Aiz aktīvā punkta turpinu kopēšanu un uzzinu, cik stundas ir maksimālais, cik katrs no darbiniekiem ir šajā gadījumā strādājis nedēļā. Trešais, kas man būtu nepieciešams, es vēlētos šajā gadījumā uzzināt, cik daudz katram darbiniekam vajadzēja strādāt un cik daudz viņš ir nostrādājis. Ir dažādi iespējamie risinājumi šai situācijai. Viens no iespējamiem variantiem ir vienkārši saskaitīt kopā. Tas ir iespējams izmantojot funkciju sum. Kā jūs redzat šajā gadījumā, programma iezīmēja nepareizu diapazonu, tādēļ man nācās uzklikšināt uz citas šūnas un apvilkt vajadzīgo diapazonu, vai arī var vienkārši samazināt apvilkto lauku. Es šajā gadījumā apvilku lauku D2G2 un uzzinu, ka kopumā, piemēram, Agris Saliņš ir strādājis 167 stundas. Ja no šī skaita es atņemšu to skaitu, cik ir bijis jānostrādā, tad es uzzināšu, vai šis cilvēks ir nostrādājis vairāk vai arī mazāk. Pieņemsim, ka mēs darbojamies mēnesī, kurā ir 22 darba dienas, un katru darba dienu ir jāstrādā 8 stundas. Tad šajā gadījumā es atņemu 22 darba dienu skaitu, kas ir pareizināts ar 8 stundām katru dienu. Un lūk, šajā gadījumā es uzzinu, ka, piemēram, Agris Saliņš 9 dienas nav nostrādājis. Mīnus 9. Šādā veidā, kopējot uz leju, es iegūstu katra darbinieka nostrādāto vai nenostrādāto stundu skaitu. Lūk, piemēram, Eduardam Gavrilovam ir mīnus 18. Savukārt, Nikolai ir 13, tātad 13 stundas ir nostrādāts vairāk, cik vairāk kā ir bijis nepieciešams, vairāk kā darba dienu skaits un kopējo stundu skaits ir bijis, tātad par 13 stundām vairāk nostrādāts, kā ir bijis nepieciešams konkrētajā mēnesī. Šādā veidā mēs varam veikt dažādus aprēķinus. Diemžēl, ja mēs izmantosim šādu rīku kā 22 reiz 8, tad mainoties mēnesim, var mainīties darba dienu skaits. Ir mēneši, kuros ir vairāk darba dienas, ir mēneši, kuros ir mazāk darba dienas, piemēram, janvārī un februārī noteikti ir dažāds darba dienu skaits, jo ir dažāds dienu skaits. Lai gan var arī iekrist dienas sestdienās, svētdienās un līdz ar to var izlīdzināties, tomēr parasti tie ir dažādi darba dienu skaiti. Jautājums šajā brīdī ir tāds, vai ir iespējams izmantot kādu no esošajām funkcijām, ar kuras palīdzību dators šo te problēmu atrisin. Tātad, vai ir iespējams izmantot kādu funkciju, kura pati nosaka, cik tajā mēnesī ir darba dienu kopumā. Un ja mēs uzzināsim, cik ir darba dienas, tad šo te skaitli 22, tad attiecīgi stundu skaitu mēs, protams, varēsim noskaidrot. Tāda funkcija ir, kā jau es iepriekš esmu minējis, OpenOffice OraCalcā ir ļoti daudz funkcijas un ir tādas funkcijas, ar kuru palīdzību ir iespējams noteikt, cik konkrētajā mēnesī ir darba diena. Lai
pielietot šādu funkciju, mums pirms tam ir nepieciešams noteikt sākuma datumu, beigu datumu un arī cik daudz šajā mēnesī ir bijušas brīvas dienas. Sākumā mēģināsim vienkāršāko risinājumu un tas būtu sekojošs. Es ieklikšināšu J1 šūnā un J1 šūnā izsaukšu funkciju, kura atrodas sadaļā date and time. Tad date and time sadaļā mums ir funkcijas, kuras ir saistītas dažne dažādi ar datumiem. Tā skaitā mēs varam noskaidrot, cik dienas gadā, cik ir dienas konkrētajā mēnesī, cik stundas un tā tālāk. Bet mūsu gadījumā mūsu interesē funkcija Network Days. Pārēj uz nākamo soli un šeit ir sekojoši trīs mainīgie, no kuriem divi ir obligāti un trešais ir iespējams izmantot vai arī neizmantot. Nu, lūk, šajā brīdī ir divi pamatu mainīgie, start date un end date. Start date ir sākuma datums. Pieņemsim, ka mani interesē 2009. Gada 1. Janvāris un 31. Janvāris arī 2009. Gadā. Šajā gadījumā es noskaidrotu, cik darba dienas, tātad dienu kopējais skaits mīnus sestdienas svētdienas, cik daudz ir tādas dienas 2009. Gada janvārī. Tātad šajā brīdī uzreiz atbildi, ka tādas ir 22 darba dienas. Tātad 22 dienas ir 2009. Gada janvārī, izņemot sestdienas un svētdienas. Trešais mainīgais lielums ir iespēja ievadīt brīvdienas. Es domāju, ka vairums no jums zina, ka 1. Janvārs ir brīvdiena visiem. Tāpēc šeit ir iespēja ievadīt šīs te brīvās dienas. Piemēram, 01.01.2009. Ir brīvdiena. Tādā gadījumā ir vairs tikai 21 darba diena. Lūk, šāda funkcija mums ļauj aprēķināt, cik konkrētajā mēnesī ir darba dienu. Pielietojot šo funkciju, mēs varēsim izveidot tādu aprēķinu, kurš jau būs daudz universālāks. Es izdzēsīšu šo te pēdējo, tātad brīvdienu, mainīgo un nospiedīšu OK, lai pārliecinātos, kādā veidā šī konkrētā funkcija nostrādā. Lūk, atbilde ir 22, savukārt formuli joslā mēs redzam, ka aprēķins ir Network Days 39814, 39844. Tas nozīmē, ka šeit šis skaitlis ir dienas, kuras tiek rēķinātas uz priekšu, un viņas vienkārši ir attēlotas kā skaitlis. Bet mūsu gadījumā tas nav būtiski, jo mūs interesē tikai vienīgi, cik tad ir šīs te darba dienas. Šajā gadījumā ir vairāk iespējami risinājumi, kā mēs varētu izmantot un izveidot šo formulu universālu. Ja mēs vēlamies izveidot tādu darba lauku, kurā varētu mainīt šos te sākuma datus elementāri un automātiski pārēķinās visi iespējamie šīs te mērvienības, tad es ieteiktu izveidot atsevišķus šūnas, kurās mēs atspoguļotu tieši šo darba dienu sākumu, mēneša sākumu un mēnešu beigu datumus. Tāpēc es šajā brīdī pārvietošos uz lapas puses beigām un lapas puses beigās ieklikšināšu šūnā A70 un ierakstīšu sekojošu informāciju. Sākuma datums, savukārt A71 šūnā, beigu datums. Blakus B70 un B71 šūnā es ierakstīšu tās
tos datumus, kuram mēnesim es vēlos uzzināt darba dienu skaitu. Tā piemēram, es ierakstīšu, ka mēnesis sākas 01.01.2009, savukārt mēnesis beidzas 31.01.2009. Tāpēc šeit ir divi šie te skaitļi, kas norāda visu mēnešu dienu skaitu. Konkrētajā mēnesī, piemēram, janvārī, sākas ar 1. Datumu, beidzas ar 31. Datumu. Un blakus es vēlos uzzināt, cik tad ir šīs te brīvdienas šajā mēnesī. Pastāv dažādi iespējamie atkal risinājumi. Es varētu izveidot veselu kalendāru ar visām svinamajām dienām, bet pagaidām es to nedarīšu. Es uzrakstīšu vienkārši svinamā diena un blakus ierakstīšu, ka 01.01.2009 ir svinamā diena. Tad man ir trīs mainīgi, kuri atrodas šūnās B70, B71 un B72. Tagad pielietojot jau iepriekš minēto funkciju un ņemot talkā šos te, šīs te šūnas, šo šūnu adreses, mēs varētu izveidot diezgan universālu funkciju, kura mums jau ļautu aprēķināt tieši to, kas mums šajā gadījumā ir nepieciešams. Un aizvietot šo ar roku ierakstīto skaitli. Kā jau iepriekš es esmu minējis, mēs esam aprēķinājuši, cik katrs konkrētais cilvēks ir strādājis šajās četrās nedēļās. Un no šī skaitļa ir jāatņem tik, cik viņam bija jāstrādā. Tādēļ šajā brīdī es dzēšu ārā šo funkcijas, šīs formulas daļu līdz mīnus zīmei un vēlreiz izsaukšu fx komandu. Dators šajā brīdī mūs brīdina, ka formulā kļūdu nav un vai tiešām mēs vēlamies dators ir atradis kļūdu un vai mēs vēlamies šo kļūdu akceptēt un turpināt ievadīt. Jā, protams, mēs to vēlamies un šajā gadījumā mums tiek piedāvāta sekojoša formula. Summēšana ir jau saskaitīta, izveidota un tālāk mēs varam veidot jebkādus citus papildus mainīgos, pieskaitīt, atņemt un pielietot arī citas funkcijas. Lūk, šajā brīdī es no šīs te funkcijas vēlos atņemt citu funkciju. Tātad no summēšanas funkcijas rezultāta es vēlos atņemt jau iepriekš apskatīto no sadaļas date and time funkciju network days. Tādēļ es šajā brīdī divreiz klikšķinu un man parādās no vienas funkcijas atņemta tiek otra funkcija. Savukārt start date un end date, kā arī holidays laukos, es ierakstīšu konkrēto šūnu adreses, tātad start date vietā es šajā brīdī ierakstīšu B70, end date B71, savukārt holidays es ieklikšķināšu šūnā B72. Tālāk šī esošā formula man vēl ir jāpapildina, jo es šajā gadījumā no nostrādāto stundu skaita atņemšu darba dienu skaitu, bet tas nebūtu korekti, jo katrā darba dienā ir bijis jānostrādā 8 stundas, tādēļ es katru darba dienu vēl pareizināšu ar 8. Šajā gadījumā es uzzināšu, cik darbiniekam bija jāstrādā un cik darbinieks ir strādājis. Noklikšķinu OK un šajā gadījumā iegūstu mīnus 1. Šo formulu es varētu ar aktīvā punkta palīdzību kopēt uz leju. Tomēr atbilde nebūs korekta, jo pārvietojoties uz leju,
ir bijušas ievadītas relatīvās šūnu adreses, tādēļ B70, B71 un B72, kurā visu laiku glabājas informācija par to, kāda ir sākuma un beiga datumi, pārvietojas arī tālāk un kļūst par B71, B72 un B73, kas vairs nav pareizi. Tādēļ šajā brīdī es ieklikšķināšu šajā formulu joslā un fiksēšu šīs šūnas. Tātad pārveidošu šūnas par absolūtajām adresēm. Tādēļ pirms B un pirms katra no esošajiem cipariņiem es ielieku dolāra zīmīti. Un šajā gadījumā, velkot aiz aktīvā punktu uz leju, es iegūstu tieši tādus pašus datus, kā tas ir bijis iepriekš, ja ir bijuši dati rēķināti pareizi. Šajā gadījumā, piemēram, mēs noskaidrojam, cik tad ir konkrētajā dienā bijis jāstrādā un cik šajā dienā konkrētais cilvēks ir nostrādājis. Rezultāti nesakrīt, jo mēs iepriekš nebijām ņēmuši vērā, ka ir viena svinamā diena. Tādēļ šajā gadījumā ir mainījies rezultāts un mēs esam uzzinājuši, cik katrs no darbiniekiem ir nostrādājuši vai nav nostrādājuši no sava laika. Šeit J1 šūnā, es ierakstīšu nosaukumu, bilance, lai noskaidrotu, cik tad galu galā cilvēks ir vai nav nostrādājis. Piemēram, Agris Saliņš nav nostrādājis vienu stundu, savukārt Eduards Gavrielovs nav nostrādājis 10 stundas. Bet Nikola ir pārstrādājusi 21 stundu. Kāds ir ieguvums, ja mēs pielietojam šādas šūnas un šādu sarežģītu funkciju Network Days? Mūsu priekšrocība ir tāda, ka jebkurā jaunā mēnesī mēs varam ātri nomainīt datumu. Piemēram, es gribu noskaidrot februārī pie šiem pašiem datiem, pieņemsim, ka šie dati nav mainījušies, cik daudz februārī būtu šie cilvēki nostrādājuši vairāk vai arī mazāk. Ievadīšu 01, 02, 09 un ievadīšu 28, 02, 2009 vai 09. Lūk, šajā gadījumā visi dati automātiski tiek pārēķināti un mēs uzzinām jaunu situāciju. Lūk, piemēram, Agris Saliņš februārī ir pārstrādājis 7 stundas. Šādā veidā mēs ātri varam noskaidrot katra darbinieka nostrādāto stundu skaitu, mainot tikai dažu šūnu saturu. Otrakārt, ko mēs varējām pirms tam vēl izdarīt, bija funkcijā noteikta sekojoša īpašība. Network Days sastāvēja no trījiem mainīgajiem – sākuma datums, beigu datums un svinamo dienu kalendārs. Ja ir zināms visu svinamo dienu kalendārs, tādā gadījumā šādas svinamās dienas būtu iespējams ierakstīt sarakstā uz leju pa visu gadu un funkcijā Network Days izmantot diapazonu, tātad no līdz, piemēram, šajā gadījumā es ierakstīšu ar roku, ka šī te šūna, līdz kurai ir jāskatās, ir 73. B73. Un tādā gadījumā aiz šī aktīvā punkta vēlreiz pārkopēju funkciju, es izveido to formulu uz leju un iegūstu jau citus rezultātus. Tas nozīmē, ka šī formula jau ir vēl korektāka, jo man vairs nav pat jāievada katrā mēnesī šīs svinamās dienas, jo man tiktu izmantotas visas svinamās dienas. Ja konkrētā svinamā diena nav šajā mēnesī, piemēram, 2. Janvārs nav svinamā diena, un es ievadīšu, ka tas ir 2. Februāris, bet sākuma datums un beigu datums, jūs redzat, ir palicis janvārs. Tādā gadījumā mainījās visi rezultāti, jo šis svinamās dienas datums vairs netiek ņemts šajā gadījumā vērā. Protams, statistikai būtu vēlams aprēķināt arī zem
konkrētajām nedēļām arī šeit, kādi ir visi šie te rādītāji. Piemēram, rādītājs mazākais. Lielākais, vidējais un aprēķināts. Mazākais, izmantojot funkciju min. Ar peles palīdzību iezīmēju apgabalu D2, D60, klikšķinu OK. Ar kopēšanas palīdzību izveidoju zemāk formulu MAX un ar kopēšanas palīdzību vēlreiz izveidoju funkciju AVERAGE. Esošos izveidoto šūnu rezultātus velku uz priekšu un iegūstu sekojošus lielumus. Šīs vērtības nolīdzināšu no labās puses. Lūk, esmu ieguvis šādus rezultātus, kurus tālāk jau var analizēt atbilstoši tam, kāda ir nepieciešamība. Kas attiecās uz iegūtajiem rezultātiem, bilanses jeb J stabiņām, šie rezultāti ir ar mīnus zīmi un ar plus zīmi, jeb vienkārši bez jebkādas zīmes, tātad pozitīvs rezultāts. Šādā veidā ir grūti uzskatāms saraksts, tādēļ to ir iespējams noformēt tādā veidā, lai atkarībā no rezultāta šis saraksts maina savu izskatu. Tādēļ es iezīmēšu šūnu apgabalu J2, J60, kurā ir minēti visi konkrēto cilvēku nostrādāto vai nenostrādāto stundu skaits. Un izsauc ar peles labo klikšķu format cells vai arī no izvēlnes format cells. Šeit minētie skaitļi ir pieejami kā parastie skaitļi sadaļā number un ieklikšķināt standart variants. Ir iespēja ieslēgt vai arī izvēlēties pašam tādu režīmu, kad negatīvie skaitļi ir minēti, jeb tiek attēloti sarkanā krāsā. Šajā pašā vietā ir iespējams arī atzīmēt, lai 1000 zīmes atdalās. Mūsu gadījumā 1000 nav kavēti, tādēļ arī tas mums nav nepieciešams. Format kodu sadaļā ir iespēja arī pašam veidot savu kodu, un tādā gadījumā ir iespēja izveidot tādu kodu, kāds ir nepieciešams. Piemēram, ja nav nepieciešams sarkanā krāsā, kā redz šeit ir rakstīts, var ierakstīt arī citu krāsu. Šis kods ir jāsaprot sekojoši. Pozitīvi skaitļi tiek attēloti tādi, kādi viņi ir, savukārt negatīvi skaitļi tiek attēloti sarkanā krāsā. Un pēc OK nospiešanas mēs uzreiz varam ātri redzēt, kādā kuri no šiem te darbiniekiem ir strādājuši godprātīgi un kuri ir diezgan stipri kavējuši darbu.